Sveicināti! Tagad ir 2026. gada augusta pašas beigas. Atgādināšu, esmu siltumsūkņu Daikin, gaisa ūdens īpašnieks. Tuvojās ziema, un tāpēc šodien es gribu jums pastāstīt par to, kādi man ir elektropatēriņi siltumsūkņi. Akcentēšu varbūt tos tēriņus, kas bija pagājušajā ziemā, bet parādīšu visu savu siltumsūkņu darbību visu gada garumā. Vairākus gadus pat ielikšu iekšā. Jāpiemina, kad ar siltumsūknis ražoju gan silto ūdeni, gan arī apsildu pašu māju. Māja ir siltināta, aptuveni 160 kvadrāti, kas tiek sildīti, bet tie, kas ir skatījušies iepriekšējos video, zina, ka mana māja ir ļoti energo neefektīva. Varbūt tāpēc, ka viņa ir celta kaut kādā 57. gadā, varbūt tāpēc, ka pirmais stāvs ir daļēji zemē iekšā. Visu siltumsūkņu elektroenerģijas patēriņus uzskaita pats siltumsūknis. Tagad jūs redzat, es esmu iegājis iestatījumos, un šeit jūs varat redzēt, cik katru mēnesi siltumsūknis ir patērējis elektroenerģiju. Lai šie dati būtu pārskatāmi, es esmu viņus visus ierakstījis tabuliņā. Šeit es video nedaudz pātrināju, bet tie, kas grib izsakot visiem siltumsūkņu patēriņa rādījumiem, samaziniet video radīšanas ātrumu. Šeit jūs redzat, es esmu visus ciparus salicis vienā tabuliņā, un šeit jūs redzat mēnešus, un šeit jūs redzat konkrēto gadu. Šīs ir kilovatstundas, ko es esmu patērējis apsildot māju un uzsildot silto ūdeni. Atzīmēšu mājā 3 pieauguši cilvēki. Māja 160 kvadrāti. Tātad, redzat, pa gadu es esmu iztērējis 7225 kilovatstundas. Tieši tādā pašā veidā jūs varat skatīties nākošo gadu, 4., 5. un 6. gadu. Šeit jūs redzat, beidzās ar 98, augusta pašas beigas, kad es rakstu šo video. Augusta beigās vēl pēc pāris dienām būs noteikti virs 100. Bet kopējos statistiku jūs te varat redzēt. Blakus gadam šeit ir grādi. Cik augsts vai silts ir bijis konkrētajā mēnesī. Šo informāciju es ņēmu no oficiālā statistikas portāla. Tātad oficiālā informācija, bet šeit ir jāņem vērā, ka ja mēnesī, piemēram, nedēļa bija -20 grādi, un pēc tam bija 0 grādi, tad tā vidējā temperatūra jau, protams, nebūs tāda, kāda viņa bija. Ja mēs skatīsimies pēdējo video, man liekas, ko es taisīju, tad mums bija super augsta ziema, šo janvāru šajā gadā. Te mēs redzam jau -7,8 grādi. Un tādād mēs varam paskatīties par visu. Šeit es esmu pielicis klāt, cik es par elektroenerģiju maksāju. Tas ir 20 eiro centri ar visu piegādi. Un tad kopā naudas izteiksmē tas man izmaksā 23. gadā šāds cipars, 1445. Un tā mēs varam redzēt, kurā gadā tad tas bija dārgāk un kurā bija lētāk. Kas grib papētīt šo, tad var īpaši apturēt video un papētīt, kādi tie cipari ir. Šeit gribētu piezīmēt, ka redz, kur ir 23. uz 24. gadu, redziet mīnus kādu. Tas bija augsta ziema arī. Tur man arī noteikti video bija. Ja mēs skatāmies no 24. uz 25. gadu to ziemu, šeit arī pēc patēriņiem redzot, maniem patēriņiem arī diezgan viss ir vienkārši un nekas briesmīgi augsts nebija. Bet šī gada ziema, janvāris un februāris īstenībā bija super augsta ziema. Redzam, cik daudz ir patērēts. Tas parādīšu, kā izskatās. Es esmu visu salicis tikai pa ziemu. Tātad pēdējos 3 mēnešus. Kaut kur tā. Šeit jūs varat redzēt, es arī esmu apkopojis tikai novembris, marts. Cik daudz elektroenerģijas ir patērēts un cik daudz tad par to būtu jāsamaksā. Arī kur atkal tie 20 eiro centi. Tātad mēs redzam no 23. uz 24. gadu. Naudas izteiksmē 1113. No 24. uz 25. nosacīts silts. Šajā ziemā sanāca krietni vairāk. Bet šeit jūs varat redzēt un saprast, kādas tad ir tās vidējās izmaksas.
uzturot siltumsūkni un apsildot māju, rupi runājot 160 kvadrātus ar siltumsūkni. Lai siltumsūkni darbinātu, ir nepieciešama elektroenerģija. Protams, es arī visas kārtas esmu licis uz elektroenerģiju, man visa māja turās tikai uz elektrības, bet, kā mēs redzam, pāris dienas atpakaļ, nedēļu atpakaļ, Latvijā bija vētra, ja, un šeit jūs varat redzēt, ka vētra atstāja bez elektrības, ciparus, ja, kādus. Tas jau vēl būtu nekas, ja tas būtu tikai uz īsu brīdi, bet izrādās, ka vēl 5 dienas pēc vētras visiem elektrība vēl nav. Līdz ar to visiem, kam ir siltumsūknis, laikam, lai nu kā man negribētos kaut kādu alternatīvu apkuras veidu, vēl papildus siltumsūknim, laikam kaut kas vēl ir jādomā. Un šitiem te mēs katrs, protams, varam uzdot jautājumu, cik mēs paši esam gatavi kaut kādām tādām kataklizmām. Mēs jau zinām, kas notiek pasaulē, jā. Tas īstenībā man arī bija viss. Forši, ka jūs noskatījāties līdz šim momentam. Visiem veselība, veiksme. Un līdz nākošajam video, kur es mēģināšu parunāt par glikolu un par ūdeni, par siltumu nesēju siltajās grīdās. Turamies, esam veseli, atā!